Re! Viss ēters ir te! Kultūras bagātība, kultūras mantojums un kultūra izglītība. Cik dažāds un nozīmīgs šis gads kultūrā šķiet Latvijas kultūras akadēmijas rektorei Rūtai Muktpāvelai? 2022. Gads, nu skaidrs, ka tas ir pagājis kara zīmē. Un nu, tā apziņa, ka kultūra tomēr nav tikai nu, kaut kāda izklaide vai arī pat ne nacionāls identitātes jautājums, tas ir valsts drošības jautājums. Un ar šo apziņu, es domāju, mēs iesākām gadu, un nu, šobrīd acīmredzami nu, arī tiešām jāapzinās, cik tomēr ir svarīgi kopt gan valodu, gan kultūru, visus tos elementus, nu, kas mūs padara par īpašiem ar savu stingru mugurkaulu un ar savu nākotni. Šogad kultūras nozarē notikušas vairākas nozīmīgas lietas. Šogad mēs pieņēmām arī kultūra politikas pamatnostādnes. Tad, protams, ir ļoti svarīgi, ka kultūras centru likums beidzot tika pieņemts. Bez šaubām nozare priecājas par atalgojumu celšanu. Tas, kas man pašai šķiet ļoti svarīgi, ir arī Kairīša janvāris, Purvīša Baušķinieka izstāde, kas ir kolosāli, Rotko izrāda Dailes teātrī un nu, Baltika festivāls. Muktpāvel izceļ arī laikmatīgās dejas izrāde Tornado un Elzas Gaujas filmu par Lucausels kopienu, bet tuvākajos gados viņa cer uz akustiskās koncertzāles un laikmatīgās mākslas muzeja projektu attīstību. Un kā Latvijas kultūras akadēmijas rektori visvairāk gaida jaunā Rīgas teātra pārcelšanos uz viņu īstajām mājām un tabakas fabrikas rekonstrukciju, kurp augstskola varēs pārcelties, jo patreizējā mājvietā Ludzas ielā jau senesot kļuvis par šauru. Mēs beidzot esam iekļuvuši tādā ļoti plašā starptautiskā kino un audiovizuālas un mediju mākslas asociācijā, kas ir Select. Un tajā piedalās 180 dažādas institūcijas no visas pasaules, no 65 valstīm. Tā kā kultūras procesa apzināšanā liela nozīme ir pētniecībai, liela nozīme rektori saskata valsts pētījuma programmā, kurā kopā strādā vairākas kultūras institūcijas. Bet pie kā vēl jāstrādā nākotnē? Manuprāt, šie krīzes un tāda lūzuma, tādi brīži tieši izvirza pirmajā plānā gan radošas personības, gan inteligenci, gan šos te intelektuāļus, nu, kas kaut kādā veidā varbūt arī var nu, noturēt mūs visus pie vesela saprāta. Jo nu, bija viena krīze, tātad bija pandēmija, tagad karš, lai noturētu to savu, nezinu, stabilu kaut kādu eksistenci, tad es domāju, bez kultūras mēs neiztiksim, un to jau pierādīja iepriekšējās krīzes. Kultūras akadēmijas rektors gada izvērtējumā ieklausījās Aneta Lesīte un Pēters Barkevičs no Latvijas televīzijas.